Sveiciens mūzikas avota kanāla sekotājiem. Publicējam jaunu interviju, jaunu sarunu ar kādu senu un labi pazīstamu grupu Latvijā. Šobrīd atrodamies Tallinas kvartāla angārā, kur esam sastapuši grupu Līvi. Sveiki, vīri! Rīgā esat visi sapulcējušies retu reizi kopā, kā saprotu, uz mēģinājumu. Nē, speciāli šai intervijai jau kāds. Pilnīgi nopietni. Ekskluzīvi. Novērtējiet to mūsu sekotāji par godu mūzikas avotam. Grupa Līvi ir ieradušies uz interviju pilnā sastāvā. Bet, ja nopietni jūs šobrīd gatavojaties... Speciāli braucam uz šo raidījumu. Pārēd podcastu vienāks. Mīļš, paldies. Prieks jūs redzēt tik kuplā skaitā, kā parasti mēdz teikt, publiskos pasākumos. Un, šoreiz esam sapulcējušies, lai parunātos par kādu krāšņu notikumu, kas drīzumā ir gaidāms. Pēc mēneša -1 diena. Šobrīd mēs rakstām šodien ir 18. oktobris, un 17. novembrī jums ir grandios koncerts Arēnā Rīga. Palabošu. Lielkoncerts. Grandios lielkoncerts Arēnā Rīga kopā ar Liepājas simfonisko orķestri. Tas ir lielkoncerts, Liepājas simfoniskais orķestris, grupa Līvi, mūsu draugi, Inters Busuls, grupa Music, Igo. Izpildīsim Līvu dziesmas uz lielās skatuves, valsts svētku priekšvakarā, dziedam līdz, stāvam kājās un baudam. Vai jūs varat vēl mazliet ieskicēt, kādas dziesmas jūs izpildīsiet? Visi tik ļoti grib šito zināt, bet mēs nevaram stāstīt. Mēs izstāstīsim visu, un tad jau nebūs vairāk izpaliks pārsteigumi, tad, protams, ka tas ir Līvu dziesmu pamats. Un, Noteikti, jā. Nebūs nekas tāds. Būs, bet tikai ne, dziesmas būs pazīstamas. Sīkai intrigai ir jābūt. Jā, atstājam sīku intrigu, būs pazīstamas dziesmas, nepazīstama apdarē, varētu pat teikt. Jā, varētu tā teikt. Pastāstiet par šo sadarbību ar Liepājas simfonisko orķestri. Kā jūs līdz tam nonācāt? Kas ir šīs idejas pamatā? Sadarbība, man liekas, sākās vēl 2004. gadā. Mums bija koncerti Latvijas Nacionālā operā 3. Mums bija 2 vai 3 koncerti Jūrmālas koncertu zāle Dzintaru. Mums bija Liepājā stadionā 2 koncerti. Un vēl bija Bildēs Kongresa namā bija 2 koncerti vai 1. Viens bija Kongresa namā un viens bija... Tad 2. Respektīvi, tas bija koncerta cikls, jā, ne tikai vienā vietā, bet, teiksim, Latvijā. Jā, tad arī tap tie aranžējumi, kur tika izmantot šo 20 gadu laikā dažādos pasākumos, dažādos sajietos, dažādos svētkos. Tātad šī nav pirmā sadarbība jums ar simfonisko orķestri. Kā jums izdodas sastrādāties? Savā starpā vai ar orķestri? Ar orķestri. Savā starpā gan, ka jūs jau esat labi pazīstami. Pa lielam mēs mēģināsim, mums vēl nav mēģinājumi konkrēti. Šo sastāvu nav notikuši. Aha. Kopmēģinājumi būs pirms paša koncerta tajā nedēļā, bet materiāls tiek gatavots jau no augusta vidus. Ainars nav izlīdis ārā no tā procesa, jā. Bet ir pabeigts nots, orķestri mieru. Ir svaigi aranžējumi, ir svaigas idejas. Tas viss tiek likts uz papīra, lai orķestrim sagatavot nošu materiālu. Mūsu lieldraugs, varētu teikt, diriģents Jēkabs Ozoliņš mums palīdz, un otrs liels draugs, diriģents, kas arī vadīs orķestri kopā ar mums novembrī, Ainars Rubiķis. Jā, process notiek, process iet, un šobrīd mēs strādājam arī pat ar individuālu mēģinājumu. Katram no mums notiek, lai to visu novest līdz tam brīdim, kad to var sniegt publikai. Lielu darbu ieguldam, lai tas viss ir, tā, kā patiešām mēs paši gribam. Tā, kā mums patīk. Jo Ainars izdarīja fantastisku darbu. Tagad
notiek darbs pārējiem pie tā visu. Un noteikti redzēsiet arī kaut kur sociālos tīklos, rīliņos, kā tie procesi notiek, kā spēlē mācās orķestris, kā mēs to visu veidojam. Sekojiet līdzi un viss būs. Tas ir TikToks, Instagrams, Facebooks, visur var mierīgi. Tur būs visādi notikumi. Tieši tagad arī sāksies viss lielais bums, kad varēs arī visu redzēt. Un vajag vienkārši pasakot līdzi, ko mēs tur darām tajos mēģinājumos, un tad gan jau, ka gribēsies uz koncertu arī aiziet. Ļoti labs padoms. Bet redz kā, cik interesanti, 1971. gadā dibināta grupa, 2024. grupā mierīgi ir visos sociālos tīklos, visos Instagramos, ejam līdzi laikam. Tā jābūt. Bet mēs neesam dinozauri. Mēs augam laikmetam līdzi, un mēs esam pietiekami moderni, lai to darītu. Jā, advancēt puikas. Jā. Kas ir vislielākais izaicinājums strādājot ar orķestri? Kā notiek mēģinājuma process? Šī nav pirmā sadarbība, tātad jūs varat izstāstīt, kā tas bijis iepriekš. Ir skaidrs, jūs savas aranžijas, savas partijas, jūs visi zināt ļoti labi, jums ir noslīpēts savā starpā, orķestrim tiek iedotas notis, viņi iemācās katrs mūziķis. Jā, un pēc tam notiek mēģinājumi, un tur mēģinājumos tu skaties, tur... Kas strādā, kas ne? Jā, kas strādā, varbūt kaut kas jāpamaina. Cik cilvēki piedalās mēģinājumā? Vai viss orķestris? Viss orķestris, plus diriģents, plus grupa. Jā. 40 orķestra mūziķi, diriģents un līvi. Plus tehniskais nodrošinājums, skaņotāji, gaismotāji, filmētāji, viss būs. Jā, tas ir tāds... Visiem jāpiedalās. Sādāk nebūs jēga. Jā, es vienkārši domāju, tur 40, 50 cilvēku orķestrī, jūs visi vēl. Kā var tādos apstākļos, kaut vai reizē sākt dziesmu? Viss ir diriģenta rokās. Pa lielam orķestris tas jau arī ir instruments diriģenta rokās. Tāpat tā kā ģitāra vai tāpat tā kā bass vai bungas. Tas ir instruments, ko diriģents spēlē. Viņš vada, bet viņš spēlē. Un pa lielam ir līvi un ir diriģents. Un orķestris ir tas instruments, kas ieplūst kopā līvu mūzikā. Beigās, tas viss, tā bildes režisori, video režisori, tad ir vēl skaņu režisors. Gaismu režisori, Tā saka, ir viņu pēdējais instants, kur viņi saliek to kopā. Mums ir lieliska tehniska komanda, kas piedalās šī procesā, un visi tā kā viens, krīt par to un grib to rezultātu izdarīt vēl labāk. Ja to būtu centies tikai Ainars, aizmirst. Katrs no mums dod kaut kādu ienesumu. Katrs, kas ir saistīts ar šo projektu, tas ir reāls projekts. Tas nav vienkārši, nospēlēsim koncertu. Nē. Jā, tad sanāk, ka uz kādu brīdi grupas līvi sastāvs 10-kāršojās pēc maz vai? Nāk klāt dažādi instrumenti. Vai dažādi instrumentu grupas pats. Jā, instrumentu grupas, jā. Katrs no šī instrumentu grupā individuālajiem mūziķiem nes savu atbildību par grupu līvi, par šo grandiozo lielkoncertu un par savu daļu. Nesauksim to par atbildību. Sāksim to par ienesumu, par pienesumu tam visām kopīgām skanējumām. Viņi paliek uz to brīdi par daļu no līviem un to nevar izsvītrot. Vienots organisms. Vienots organisms. Ļoti labs apzīmējums. Tātad pašā sākumā pieminējām, ka Līvi un Liepājas simfoniskais orķestris nebūs vienīgie mūziķi, kas uzstāsies jūsu lielkoncertā. Tātad būs Musique, Inters Busulis, Igo. Inters Busulis. Kādēļ tieši šie trīs? Viņi mums tuvi draugi. Jā, pirmkārt, tāpēc, kad arī tas tā organiski. Šajā programmā viņi tur ir nepieciešami. Es varu pat pateikt tā, ka Igo ir skaidrs, viņš ir piederīgs, viņš ir līvs, kaut gan arī pagātnē, bet viņš ir līvs, to nevar izsvītrot. Grupai Musique ir arī mini albums no līvu dziesmām, ko viņi ir ierakstījuši un pasnieguši publikai līvu dziesmas savā interpretācijā. 3. gada, man liekas, albums. 2023. gada. Pagājušajā gadā viņi izlaida mini albumu. Man liekas, ka tur ir 11 dziesmas vai pat 7 vai 9, kuras viņas paņēma un uztaisīja līvu dziesmas savā izpratnē, skanējumā. Un tas albums ir fantastisks. Ik viens ir dzirdējis. Inters ir arī tā, varētu teikt, līvu draugs, jebkādā pasākumā, kur mēs satiekamies. Viņš šajā koncertā ir nepieciešams.
mēs redzējām, ka viņš te būs arī pārsteigumi daži, to mēs neatklāsim. Vēl viena intriga. Nē, es runāju par tiem pašiem mūsu draugiem. Tā tad nebūs tā, ka atnāks viens iesildītājs, nospēlēs savus kaut kādus gapsīšus. Nē, visi vienkārši. Jums tikko šī gada aprīlī jau izskanēja jubilejas superkoncerts. Tas bija Palādījumā. Es vienkārši tagad domāju, cik daudz Latvijā ir vispār tādas grupas, kas spēj piepildīt viena gada laikā gan Palādījumu, gan Arēna Rīga. Palādījums jau nav nemaz tik liela, fantastiska zāle, bet jā, man arī nebija ienācis prātā, kad Latvijā ir daudz fantastiski, talantīgi un pieprasīti mūziķi, bet viss jau izlēma publika, vai ne? Tieši tā. Mēs varam tur uzskatīt, kā mēs gribam, bet visi tie panākumi vērtējam tikai pēc publikas un pēc laika, cik mākslinieks grupa vai apvienība var eksistēt. Man vienkārši ienāca prātā, ka varbūt jūs gatavojaties vēl kaut kam lielākam, kādam trešam koncertam vai kādam trešam notikumam, piemēram, nākamgad. Kaut kam grandiozākam. Ir uz ko tiekties. Jā, ir uz ko tiekties, jā. Kopš grupas atjaunošanas 2017. gadā, kā bija Latvijas Nacionālajā enciklopēdijā rakstīts, jūs koncertējat reti, bet regulāri. Vai, 25. gadā jūs koncertēsiet tikpat regulāri? Vai biežāk varbūt? Pat regulāri, varbūt pat biežāk. Varbūt mēs būsim populārāki, varbūt iespējams. Cik līva var vēl populārāk palikt Latvijā? Tas ir labs jautājums īstenībā. Man liekas, līva nav šobrīd populāri. Tādā šī brīža momentā? Jā, populāra grupa līva nav, es noteikti domāju. Tad mēs varam sākt diskutēt par to, ko nozīmē populāri. Jā, tad mēs iebrauksim dziļā mežā. Es arī sapratu, ko tu laikam gribēji pateikt. Bet līva ir pieprasīta tajā laikā, kad mēs atsākām darbību, un tas bija tāds nopietns solis, jo pēc Jāņa aiziešanas tam bija jānobriest. Jā? Tāpat tā, ka jebkādas izmaiņas, kas bija grupā, viņas bija likumsakarīgas, viņas bija loģiskas un tā tālāk. Uzņemties to nastu, tas nebija tā vienā dienā skaidrs, bet tā ir atbildība. Vienam pret otru. Un arī pret publiku. Mēs jau arī neesam nedēļu kopā vai 2 gadus kopā. Mēs kopš 17. gada, bet 16. gada beigām. 17. gada novembra. Jā. Sastāvs nav mainījies. Respektīvi, tas ir ļoti svarīgs fakts, ka visā līvu pastāvēšanas vēsturē no 2017. gada līdz 2024. gada janvārim tie ir cik gadi? 7. Tas bija ilgākais, nemainīgākais sastāvs līvu grupas vēsturē. Un arī tagad mums ir tikai basists samainījies. Jā, Burkāniņš, Mārtiņš Burkavits paņem basģitāru rokās un pievienojas mums. Mēs par to esam ļoti priecīgi. Tas arī bija loģisks solis, jo mēs nevaram teikt, ka mēs nomainījām sastāvu. Mēs viņu apgraidojām, papildinājām, jo pirms tam Edži, viņš bija fantastisks, viņš bija, bet tā sanāk, ka viņam vieglāk bija iet savu ceļu, un tas bija arī, varbūt loģiski, ka viņš arī pats saka. Bet katrā gadījumā mēs esam draugi. Mēs esam draugi un Jā, jo toreiz vienā brīdī izskanēja, ka Līvija savu darbību izbeidz 2015. Izskanēja tāda tēze. Bet mēs jau 7 gadus redzam, ka tas nav piepildījies. Vēl jau vairāk interesanti nākamais jautājums, jo jūs sakāt, ka šis ir nemainīgākais sastāvs, un sastāvs ir bijis tiešām mainījies vairāk kārt. Nē, es tev nepiekrītu. Nav tā, ka sastāvs mainījies vairāk kārt. No 71. vai 2. gada sastāvs adaptējās, mainījās, attīsties nepārtraukti. Teiksim, nosaukt īsto vienīgo līvu sastāvu nav iespējams. Nav iespējams, jo visu laiku bija upgrades, nāca citi cilvēki, tur bija citi notikumi. Jā, kāds aizgāja prom, kāds aizgāja viņsaulē, kāds atnāca jauns. Tā ir attīstība. Tu nevari sēdēt visu laiku un darīt, spēlēt 3 dziesmas uz riņķu. Tā nenotiek. Protams. Tā nenotiek. Un tas ir loģisks ceļš.
dzīve visu laiku ir. Vēl jau vairāk, jūsu skanējums, kā tāds apmēram kā šodien, viņš izveidojās apmēram 80. gados, vidū beigās, un viņš ir palicis tāds ar nemainīgu kvalitāti. Un ar visu šo, kā ir izdevies saglabāt to skanējumu, cik sanāk? 40 gadi jārēķina no 80. Tas skanējums ir, visi zina, ka tie ir līvi, sāk skanēt pirmie akordi, visi zina, ka tie ir līvi. Prieks dzirdēt tādus vārdus. Vai jūs par to esat domājuši? Es tagad domāju, Vai? Kaut kā nē. Jā, Mēs neesam par to vismaz pārunājuši, noteikti nē. Es domāju, ka tas ir kaut kāds noteikti katrā. Viens ir tas, ka, piemēram, Jānis paņem to savu Gibsonu kopā, rokā un spēlē. Nevienam neskan, nevienam citam neskan Latvijā ģitāra kā tā ģitāra. Tas nav vienkārši, tu nevar sajaukt. Vai arī, ja Fāters tur nospēlē kaut kādas noteiktas lietas, neviens nespēlē tā kā. Tad man liekas, ka ir tās ir kaut kādas lietas, kas uzreiz pasaka, ka... Jā, Henrijs negrib teikt, ka kāds spēlē sliktāk, bet tieši tas individuālais tonis, skanējums, katram savs ir, un tas jau arī iet cauri gadiem, un tā ir vērtība, man liekas. Tā tam jābūt. Jā. Skaties, kurš tā dzied tā kā buks? Jā, pieņemsim, Es domāju, ka neviens jau arī negaida tagad, ka pēkšņi līva sāks skanēt kaut kā savādāk. Nē, katram ir tā sava sāls. Tas arī ir tas līva un tas... Taču tur ir tas sāls. Tur ir tas sāls. Dziesmās jau tas ir pateikts, un arī par to sastāvu, ja runā, tad man te ienāca prātā tāda analoģija, ka līvs ir koks, spoku koks. Līva kā koks aug nepārtraukti, aug un attīstās un plešās plašumā. Tas ir nepārtraukts process, līva dzīve. Jā, un man bija pārfrāzēts mazliet arī jautājums šis pats, kā izdodas saglabāt savu mugurkaulu, kas ir? Skatoties uz to cilvēku emocijām, kas nāk uz koncertiem, kas ir bijuši par šiem gadiem, un redzot to atdevi no viņiem, tu saproti, ka tu dari pareizi. Kad mēs ejam pareizā virzienā un tur nav tā, ka pamēģinam to, pamēģinam. Nē, mēs zinām, kas mums jādara, lai dzīvotu un attīstītos. Tā kā man vienreiz uzaicināja dzimšanas dienā vienkārši nodziedāt kaut dziesmas, sievietē bija 80 gadu jubileja. Jā. Ja tu tikai divu dēļ nedziedi nekādus šlāgerus, dod virsū līvus. Redz, tātad cilvēki, viņi jau negaida neko, ka pēkšņi sāks dziedāt raudājumā, meit. Priekš tam ir citi mūziķi un citas grupas. Mēs dziedam līvu dziesmas, mēs dziedam to. Kā ar, varbūt pašiem jaunākajiem dalībniekiem vai paši jaunākie dalībnieki, jau 7 gadus jau sastāvā, vai nav bijuši mēģinājumi kaut ko mainīt, vilkt segu uz savu pusi? Katrs jau iegulda to, ko... Tur ir tā lieta, Mārtiņš ienes savu fīču, viņš ar savu skaņu ienāk, ar savu spēli, tas ir, tāpat tās Henija arī, viņš... Es nezinu, ko tur var baigi mainīt. Man liekas, tas būtu stulbi tagad mēģināt kaut ko arī koriģēt. Bet tu jau nav jāmaina. Tu vienkārši nāc un dari to, ko tu vēlies darīt. Es pat neesmu aizdomājies par to tā. Tur jau tā lieta. Vienkārši tāpēc, ja mēs esam, ka mēs katrs kaut ko tur liekam savu. Katrs iedod no sevis to, kas ir vajadzīgs līviem kā tādiem, manuprāt. Un tikai saliekot kopā visu to individuālo, ko katrs iedod, sanāk arī tas kopējais. Nevar izmest. Ingredients maina citu ingredientu, un tā arī šīta sintēze sadarbība arī veidojās. Katrs kauls zupā ir svarīgs. Jā. Precīzi. To ir skrimslīts. Bet kas ir svarīgs? Bez skrimslīša tā zupa, ne pēc kā. Līdz šim jaunākais albums jums iznāca 2019. gadā. Bija jaunākais albums. Kas varbūt ir gaidāms kādā tuvākā vai tālākā nākotnē vēl kāds ieraksts? Tas albums iznāca, bet tas nav plašākai publikai pazīstams, jo iestājās... Mums traucēja Covid. Jā, iestājās tāda lieta, un tas mums arī jāprezentē. Mums viss priekšā. Nerunājiet vēl par jaunām lietām. Mums vēl jānokārta vecie parādi. Pēdējais video darbs ir jaunai dziesmai, kas ir vissvaigākā rokenrols dzīvo Liepājā. Jā. Tas arī bija tāds interesants process, kā tas bija filmēts. Tas bija filmēts Liepājā, vējā.
Tramvajā, uz tramvaja, pie tramvaja, jā, tur. Ar pilnīgi īstu tramvaju reisu. Jā. Autentisks. Brauciens pa Liepāju arī tikai tramvajā. Visiem pasažieriem tur bija. Tie pat nebija statisti, tie bija reāli pasažieri, kas vienkārši devās savās ikdienas gaitās. Ienāk tramvajā. Es domāju, cik daudz Liepājas iedzīvotāji ir piedalījušies Līva klipos, iespējams pat paši to nezinot. Vai no arēnas Rīga gaidāmā koncerta ir plānots kāds ieraksts vai video ieraksts? Kādā gadījumā ierakstīts tiks viss, gan video, gan audio, bet kā tas iznāks, vai tas... Materiāls būs, bet tas jau nekad nebūs tas pats, kas to klausīties dzīvajā. Protams, dzīvajā tur... Klausīties var, bet tas emocijas un tas sajūtas nekad nebūs tāds, kas klātienē, jā. Dzīvais ir dzīvais, jā. Kādreiz arī, kad mēs sakam, nekad tā vairāk nenotiks. Tāpēc nāciet uz arēnu, jo tas būs tikai tur un tikai tad. Jā. Tas vairs nekad neatkārtos. Kaut arī tā programma būtu, teiksim, citur spēlēsim pēc gada vai pēc mēneša. Tad tā nekad nebūs. Otrais nebūs. Tas, kas tur notiks, tas notiks tikai tur un tieši tādiem. Un tad vēlreiz atgādinām. Kad? 17. novembrī. Valsts svētku priekšvakarā. Arēnā Rīga. Līvi un Liepājas simfoniskais orķestrs ar Aineru Rubiķi. Mēs gaidām ikvienu. Tas būs grandios, fantastisks. Valsts svētkiem veltīts svētku koncerts. Rock'n'roll. Piedaloties plaši pazīstamiem viesmāksliniekiem. Māksliniekiem, jā. Inters Busuls, Music un Igo papildinās to visu. Uztaisīs visu vēl grandiozāk. Bet nē, būs forši. Video aprakstā noteikti pieliksim klāt visus pareizos linkus un visos arī preses materiālos, kur mēs tālāk izplatīsim tieši šo interviju. Būs klāt visa informācija par šo, kur atrast biļetes, uz kuru datumu tās ir jāpērk un beigās, kur tad ir jābrauc. Man ir viena svarīga lieta, kas mums jāmin. Pat cik mēs esam liepājnieki, grupa no Liepājas, mēs arī liepājniekiem sagādājam nelielu bonusu saistībā ar šo koncertu. Ir iespēja nopirkt arī turpat biļešu paradīzē būs links, kur var aizējot nopirkt biļeti uz speciālu autobusu reisi, kas no Liepājas. Viņa aizved līdz arēnai un pēc arēnas aizved apakaļ uz Liepāju. Diemžēl pagaidām tāds bonus ir tikai liepājniekiem, vai tiem, kas dzīvo pa ceļām, jā. Bet nākotnē mēs arī padomāsim par arī citiem reģioniem, jo arī visur citur, kur mēs esam bijuši, mums uzņem ļoti silti un cilvēki mums zina, mīl un atbalsta. Viennozīmīgi šito liekam arī klāt pie info. Tas ir tāds svarīgs moments. Tas ir svarīgs, jo man šķiet, ka liepājniekiem ir vieglāk un vienkāršāk atbraukt uz jūsu koncertu nekā rīdziniekiem. Nākošais mēs varam lidmašīnas reisi organizēt. Liepāju. Mēs padomāsim, par to. Jā. Paldies, Vīri, par sarunu. Es vēlu tikai un vienīgi veiksmes un izdošanos. Paldies. Tiekamies arēnā Rīga. Būs jaudīgi.